Throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Don't pop it like Miley. Esiet sveicināti, tātad šis būs mans pirmais teked video. Un jā, tātad priecīgu Ziemassvētkus. Un es šodien būšu kopā ar... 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 Niko. Jā, ar Niko. Un jā... Tātad rakstiet komentāros, kādas gribēsiet, lai spēles mēs uzfilmējam vēl. Vai ne? Jā. Ok. Kur taisīsim māju? Rās. Es nezinu. Kaut kur... Kaut kur vienkārši čajam. Jā. Pierreiz pastīsim govis. Lob. Es viņas ir... Ārpēc, ka viņas ātras ir. Jā, rīvus. Nevar nosist. O, ir labi leder. Es pastīšu jau risetī modā, ko varētu uztaisīt no ledera. Ārpēc, viņas nav palikuši spēcīgāks. Tā ki tā. Es nezinu. Sugar candy darāt. Jā, mēs tagad spēlējam kosmosu versiju. Nu, praktiski to jaunāko. Modpak. Pēc tam būs arī nākošās sērijās, kad mēs taisīsim... Praktiski tur, to kosmosu kuģi pašu, vai ne? Jā, bet es īsti vēl nemāku. Tur es palaišanas sistēmu zinu, bet nu... Palaist. Es pie tevi... Un dabūt iekšē tās visas lietas, ko tur vajag īsti nemāk. Ā, es nepareizi tev Niku uzrakstīju. Ka es vēl paties par tevi vienkārši. Tā, kur tu esi? Es skatos tagad mapu, kur tu esi. Ā, mapē nevar redzēt. Ā, es tā tikko ieraudzu. Ok, labi, laižam kaut ko. Re, kur šito pusi ir nafta. Šito. Šito? Nu, tagad taisni. Ā, jā, toč. Es tā skatos mapē. Tā. Vajadzētu atrast kaut kādu normālu vietiņu. Tā labi. Pasties. Nu jā. Pat vienkārši no gaisa. Ej, tu nost. Lol, nafta šeit neko nedara. Es peldos par viņu. Jā, viņi arī nedarīst. Nu, pēc tam no benzīna var uztaisīt to, ko mēs... Pēc tam vajadzēs naftu, es zinu, ka tam ten, ķipa, lai palājas. Tu kaut kur te tūmā uzbūvēji, māja, lai pēc tam varētu dabūt. O, seko, reku te, pagadi. Kā varēja kaut ko iesvetot? No way, laikam, pagam. Spawn point, es gribēju domāju. Spawn point? Kā te varēja kaut ko iesvetot? Ā, rem. Mma. Vine point un tā tad ADD. Jā. Te būs nafta. Un nafta būs krāsā. Kaut kādā lilā krāsā vienkārši. Points add. Ok. Jā, tā tad drīzumā arī ielikšam. Nu, praktiski rītā būs video, kā taisu egli. Nu, labi. Mēs jau divi tā bijām. Ir uzliku rozā krāsu. Ok, reku skaties mapē, redzi, tur sāk parstie. Parstie sāk. Tā, X. Jā, tur tālāk ir kūks un uz parsts. Jā, iesim dzīvot uz parstās salas. Ok, močim. Neko neredz, kad mapi ieslēgt. Wow, kas tos tos? Tu var izmantot arī TP. What the heck? Es nesu, what the fuck? Pasties! Reku vēl viens! Reku cita dimensija! Kur? Oh, čisto aiziem! Davai, ejam cita dimensija. Da labi, es neredzu neko. Ah, reku te! No otras puses. Ejam! Davai, hei, iekšā. Nu, wow, cik tumš. Ir... Tu tik iekšā? Jā. Tevi dimensija aprī. Kā aprī? Es netieku pie vairs, ja tevi man tur redz melnu dūmu. Es izgāju ārā. Ā, jā, parādījās. Oh, shit. Kur es esmu? Turpat, kur ir. Es neredu. Oh, shit, kādi logi. Davējam iekšē? Labi. Močījam. Es esmu iekšē viss.
Tie ir ūdens apakšā. Jā. Man ir pārāk aušit. Te kaut ko uzskaut augšā, te laikam būs kaut kā česti. Man ne, te glowstones. Shit. Es nokrit lejā. Nā, sepjā vienkārši. Es nomir. Tu nenomir. Kas nu... Kur es iekrit? Tu pa melnu dzimstēgā? Nē, es vienkārši... Kaut kā... O, jā. Staigāju pa melnu zemi. Man tā šķiet, ka tev laikam kill būs jāraksta. Kāpē? Tāpēc, ka TPA nevar. Šitajā dimensijā. Tas ir TPA. Kāds tāniks ir? Instant noodles. Bet tu vari piespiest T burtu un tab. Tas reiz vismaz sniks un klikš. I? Un tad tab. Podziņ. Nevar. A, ne, tā nav tā? Hmm. Vienkārši uzraksts skills, tev teleportēšu pie sevī. Tā. Kur es esmu? Tu uzraksti kill. Skills ir kill. Oh, fuck it. Nu, es nomir. Tad respawnojies. Kas tur bija? Nu, vat. Tā es redzē, es zinu, kā tās šitas dimensijas, bet, nu, jā. Va ne? Jā, tā tad... A, kur pazuda? Kas? Tās uz teleports. Kaut kur te pat netāli ir. Tā. Nu, vat, arējam tālāk. Labi, tā tad, tagad mēs uzliksim zikotam. Speed build. Jā, tā kā... Es paņem šito stenlē, pēc un varētu uztaisīt zupiņu. Jā, tā tad mēs būsim pēc kādu laiku, kā jūs ejat redzēsiet, kā mēs svācam materiāls pātrinājumā. Apakaļ. Jā, tātad jūs vīko redzēt, kā bija speed build. Jā, atvainojot, ja man bišķīt kaut kā ejot pēkšņi kaut kā iegļučī, nezinu, kaut kā zikā man ir. Tā, vienkārši viss normāli iet un pēkšņi vien kaut kā pēkšņi iesprūst un tad viņš atkal atiet normāli. Tāpēc, ka man pirmo reizi šitā versija tagad uz datori. Ok, labi. Siesim tagad. Ko daram māja taisam, jā? Jā. Laikam. Irons. Irons priekš manī. A, kur mēs māja taisīsim? Šita nav augšā vienkārši, vai? Jā. Es to tas tikai sarakšu akmeni. Labi, te ir iron. Sarakšu iron. Au. Au. Tev iesit? Jep. Kos. Ja jūs gribēsiet arī nākošajā serijā piedalīties, tad rakstat šitā te
komentāros. Bet tu, protams, rakstēt savu Skype arī pierējais. Nu ko, tad rokam šito. Labi, tā. Saraksim šito fiksi. Un mēģināšu uz otro epizodu sataisīt to. Tur, jūs jau paši zināt ko. Vai ne? Tā. Močiem šito nosti. Ā, jā, atgādināšu šoreiz, jā, kad paldies pa visiem 143 subiem. Tu tur baigi klusais. Jā, laikam. Jā, daudz subscribe. Vai ne?